Tā tad ideja ir lielais kvadrāts, katrs nākamais ir, kā tur ir teikts, kad katrs nākamais ir viduspunktā virsotnīte starp iepriekšējā virsotnīti un centru, ja, un centru. Un dots, kad malas garums pirmā kvadrāta malas garums ir 8. Un tad mēs tā turpinām zīmēt bezgalīgi ilgi. Ja, mēs turpinām zīmēt bezgalīgi ilgi. Un jāaprēķina ir visu perimetru summa. Bezgalīgi daudz perimetru. Nu skaidrs, ka P1, ja, P1 mums ir, protams, 3,2. Tad jautājums, kā mēs tiekam līdz nākamajam. Kāds ir ģeometriskais risinājums, kā mēs varētu dabūt nākamā kvadrāta malas garumu? 8 dalīts uz 2. Kāpēc dalīts uz 2? Tur līdzīgi plus. Jā, principā es, tas kā es ieteiktu, ja es šito apzīmētu ar A, šito ar B un šito ar O un skatītu šo trīs stūri. Tad šitas nogrieznīts ir kas tam trīs stūrim? Viduslīnija. Piegrītam visi? Nā, nē. Un kā tālāk, mazākam trīs stūrim, pats vēl mazākais atkal ir viduslīnija. Piegrītam? Nā, nē. Tātad, ja mēs runājam par malu garumiem, tad A1 būtu 8, tad man būtu malu garumu būtu 8, 4, 2, 1 un tā tālāk, viena puse. Tātad, kas man sanāk? Man sanāk, kāds būs kvocients šeit? 0,5. Aha, 0,5, man patīk parastās daļas noteikti. Kvocients malas garumiem ir viena puse, bet īstenībā arī perimetriem, vai ne? Jo P2 man sanāk 4×4. Nākamais man būtu 4×2, 8. Tas pats kvocients sanāk viena puse. Viss perimetru summa, es rakstīšu P lielais. Tad kāda mums bija B1, 3×2, dalīts uz 1 mīnus kvocients. Ja 1 mīnus 1 puse būs 1 puse, dalīt uz 1 pusi nozīmē reizināt ar 2, 3, 2 reiz 2, 6, 4.